Re, viss ēters ir te! Bet pie mums obligātā militārā dienesta ieviešanu izšķirs nākamā Saeima. To šodien nolēma aizejošā parlamenta deputāte, paužot, ka likumprojektu nepieciešams uzlabot, nevis steigā pieņemt galīgajā lasījumā. Un turpina Madara Līcīte. Likumprojektu, kas paredz obligātā militārā dienesta ieviešanu jau no nākamā gada 1. Janvāra, no izskatīšanas Saeimas sēdē rosināja izslēgt atbildīgā aizsardzības komisija, pamatojot, ka dokumenta pieņemšanā ir atlicis pārāk maz laiks un nepieciešams vēl precizēt atsevišķas normas. Šim likumprojektam bija noteikta lielā steidzamība. Ja mēs steigā būtu pieņēmuši greizu likumu otrajā lasījumā, tad prezidentam nebūtu pat iespējas viņu nodot otrreizējā caurlūkošanai, viņš tiešām būtu tāds arī pieņemts, un tas to nevarēja pieļaut. Nemierā ar lēmumu atlikt likuma pieņemšanu bija attīstībai parkurs pārstāvis un aizsardzības ministrs nāca klajā ar minēto ierosinājumu. Diemžēl rodas pamatotas bažas par to, ka pateisais iegansts ir Latvijas valsts pārvaldē tāds žargonisks termins, kas ir plaši zināms, palaist jautājumu garajā. Atrast nenošķir detaļas no būtiskā, balsot par to, kas ir nebūtisks, diskutēt bezgalīgi. Tagad par likuma pieņemšanu būs jālem jaunievēlētajai 14. Saeimai. Tas arī nozīmē, ka likums varētu tikt pieņemts vien šā gada nogalē, un pirmais iesaukums Valsts aizsardzības dienestā varētu notikt nākamā gada jūlijā, nevis janvārī, kā tika paredzēts līdz šim. Cik mēs esam gatavi kvalitatīvi to realizēt, un tā, lai tiešām uzsākot šo diezgan ļoti lielo apjomīgo sistēmas ieviešanu nebūtu pārpratumu. 14. Saeimai būs jālem ne tikai par likumprojektu pieņemšanu, bet būs arī jāvērtē, kas tajā pilnveidojams. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.